Cienījamās ministras, godātie ministri, turpinām 29. oktobra ministru kabineta sēdes darba kārtības izskatīšanu un uzsākam izskatīt to darba kārtības daļu, ko tātad mēs varam izskatīt šeit atklātā sēdes daļā, proti saskaņotie tiesību aktu projekti. Vai pie šīs daļas ir kādi priekšlikumi par papildinājumiem? Lūdzu, vispirms atklātas ministra kungu. Jā, man būtu lūgums 4.1 plāna projekts par ilgtermiņa aprūpes pakalpojumu pieejamību un attīstību arī skatīt tā daļā, jo ar visiem ir saskaņots. Kolēģi, vai kādi iebildumi? Nē, tad arī 4.1 darba kārtības punktu varam tātad ietilpināt arī šajā A daļā. Lūdzu, finanšu ministru. Jā, paldies. Mums ir atvainojums, ka tik vēl, bet divi punkti par apropriāciju pārdalēm. Tātad 24.A, 24.09, tas ir par apropriāciju pārdali, un 24.A, 241, kā es minēju, arī par apropriāciju pārdali. Un tie ir saskaņoti un gan vēlāk iesniegti, bet lūdzu iekļaut šodien darba kārtībā un iespējams arī ādaļā. Paldies, kolēģi, vai ir kādi iebildumi? Iebildumi nav. Es redzu, ka mums attālināti no Latvijas Bankas Kušner kungs ir izteicis lūgumu 5.2 punktu skatīt ministru kabineta sēdē atklātajā daļā, nevis kā ādaļu. Kolēģi, Bražas kundze, varam tā darīt, jā? 5.2. Jā, Latvijas Banka lūdzu skatīt labi, jā, tātad 5.2. No A daļas mēs izņemam. Līdz ar to pārējie jautājumi, kuri ir A daļā, ir tātad uzskatāmi par pieņemtiem un apstiprinātiem. Turpinām ar trešo darba kārtības sadaļu saskaņotie tiesību aktu projekti B daļā. Un kā pirmais ir tāds ikgadējs ļoti nozīmīgs mūsu lēmums ministru kabinetā, proti rīkojuma projekts par ministru kabineta balvas piešķiršanu. Man arī tas gods vadīt šo apbalvojumu padomi. Un es vēlos jūs informēt šodien tātad, ka mēs esam lēmuši, izvērtējot visus priekšlikumus apbalvošanas padomē, virzīt tātad ministra kabinetam apstiprināšanai 6 personas, ministra kabineta balvas laureātus šai ļoti augstajai balvai, un es varbūt tā pavisam īsi iepazīstināšu ar katru no tiem. Portālā jums ir pieejama arī detalizētāki apraksti par katru izvirzīto balvas piešķiršanai laureātu šeit ministru kabineta sēdē. Mēs, protams, ka izvirzīti no jums bija daudz vairāk. Mēs apspriedām, vērtējām un šobrīd piedāvāju iesniegšanas kārtībā, secībā, kā pirmais nodibinājums centrs Dardedze. Tātad šī nevaldības organizācija, kura ilgadēji ir tiešām iestājusies pret vardarbību pret bērniem, dažādu šīs jomas problēmas aktualizēšanas. Tādā gaismā mēs viņus ļoti labi zinām, gan palīdzējuši vairākām ministrijām labklājības, tieslietu, izglītības un citām arī ar tiesību aktu sagatavošanu. Līdz ar to tātad aicinu atbalstīt. Kā otrs, par nozīmīgu ieguldījumu augstsvērtīgas bērnu un jauniešu literatūras attīstībā Latvijā, izdevniecību Liels un Mas. Tā ir izdevniecība, kur pilnīgi citā kvalitātē šobrīd ir pacēlusi tieši mazāku bērnu, tie, kuriem ļoti svarīgi ir apgūt lasīt prasmi, ilustrētas grāmatas, oriģināla literatūra. Līdz ar to, manuprāt, arī ļoti, ļoti nozīmīgi, ka mēs pasakam paldies šī lieliskajai idejai izdevniecībai Liels un Mas par ilgadēju arī darbu. Trešais, tiešām liela un izcila personība kultūrā, Latvijas Nacionālās bibliotēkas ilgadējais direktors no 1989. Gada līdz 2027. Gadam, Andris Vilks, ar savu darbu, ar izcilu ieguldījumu Latvijas Nacionālās bibliotēkas darbībā, attīstībā un arī dzen startautiskās atpazīstamības veicināšanā. Kā ceturtais,
Latvijas Lauksaimniecības un Meža Zinātņu akadēmijas prezidente, Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes profesore, Latvijas Zinātņu akadēmijas īstenā locekle, habilitētā ekonomikas doktore Baiba Rīvža par izciliem sasniegumiem zinātniskajā darbā. Un, manuprāt, arī ļoti svarīgi, ka šī balva ir tematiski īstajā laikā un īstajā vietā pateikt paldies cilvēkiem šogad, kad mēs ar lielu lepnumu varam teikt, ka mēs 20 gadus esam gan Eiropas Savienības dalībvalsts, gan NATO dalībvalsts, pateikt lielu paldies cilvēkiem, kuri tobrīd bija varbūt ļoti izšķiroši savā amatā, lai mēs vispār uz šādu lielu soli, kā valsts varētu virzīties, varētu viņu spērt. Un mūsu padomas ieskatā tieši tādēļ šogad būtu svarīgi pateikt paldies Latvijas valsts prezidentei no 1999. gada līdz 2007. gadam Vairai Vīķai Freibergas kundzei par viņas dzīves ieguldījumu demokrātiskas tiesiskas valsts vērtība aizsardzībā, Latvijas starptautiskā tēla veidošanā, veicinot Latvijas dalību Eiropas Savienībā un NATO. Un visbeidzot, kā sestajam, tieši šī secība, kā jūs teicu, vienkārši ir iesniegšanas kārtībā, šogad, kad mūsu prioritāte visas valdības darbā un arī budžeta darbā atspoguļojas tieši drošība, mūsu ārējā drošība, tas būtu valsts robežsardzes priekšnieks, ģenerālis Guntis Pujāts, par viņa izcilo ieguldījumu Latvijas nacionālajā drošībā sarežģītajos ģeopolitiskajos apstākļos. Kolēģi, vai ir kādi jautājumi, uz kuriem mēs tie, kas esam šajā apbalvošanas padomē, labprāt atbildēsim? Ja nē, tad uzskatu, ka esam vienbalsīgi apstiprinājuši. Tātad piešķirt balvu šīm ļoti izcilajām personībām. Paldies! Kā nākamais darba kārtības punkts saistīts arī ar apbalvošanas padomas darbu, ir rīkojuma projekts par ministra kabineta atzinības rakstu piešķiršanu. Šeit ir tātad 48 izcilas personības, kurām ir atzinības raksts piešķirams un kur attiecīgi tad katrs ministrs savos dažādos tātad iespējamajos pasākumos varēs pasniegt šos ministra kabineta atzinības rakstus, jo tas ir visa ministra kabineta augsts novērtējums šīm personībām. Jūs varat rīkojuma projektā tātad iepazīties ar šo aprakstu. Es varbūt visas šīs personības šobrīd nenosaukšu, pavisam 48. Es aicinu atbalstīt šo atzinības rakstu piešķiršanu šīm izcilajām Latvijas personībām. Visi piekrīt, paldies! Tātad arī šis lēmums ir pieņemts. Un kā nākamais, 3.3. ir rīkojuma projekts par Arvīdu Ozolu, un šeit es došu vārdu Zemkopības ministram Lūdzu. Jā, liels paldies. Tātad tas ir ministra kabineta rīkojums par Arvīdu Ozolu, valsts mēža dienesta direktoru, ģenerāla direktoru, atbrīvošanu no amata sasniedzot noteikto pensijas vecumu. Es gribētu šeit uzsvērt, ka Arvīds Ozols tiešām ir ilgadējis darbinieks, kurš strādājis ar mēža nozares jautājumiem. Jau no 90. gadiem viņš sāk ar SILAV, ar Zinātnisku pētniecisko institūtu. Savulaik viņš arī bijis valsts meža ministrs, mums tāds bija 90. gados Latvijā, un tad ilglaicīgi viņš bijis meža departamenta direktors Zemkopības ministrijā, un pēdējos gadus valsts meža dienas ģenerāldīga direktors, bet es tiešām gribētu par šo laiku viņš ir pavadījis pateikt paldies, un Arvīds devis lielu ieguldījumu tiešām meža nozares attīstībā, un šobrīd mēs, tātad, sasniedzot pensijas vecumu, plānojam, kad izbeidzam darba attiecības, un vistuvākā laikā Zemkopības ministrija jau noteikti mēs skatīsim, esam iesnieguši par jaunu valsts mēža dienas direktoru. Paldies, Krauss kungs. Es arī dzenu visa ministra kabineta vārdā vēlos pateikt milzīgu paldies Arvīdam Ozola kungam par viņa dzīves darbu, lai pēc būtības to, ko viņš visu ir darījis, gan
visos šajos amatos, kurus jau Krauskungs nosauca, gan arī pēc būtības bijis cilvēks, kurš ir vienmēr meklējis risinājumu, bijis arī lielisks sadarbības partneris valdības darbā. Tiešām milzīgs paldies par, es ceru, ka Ozolkungs klausās šo ministru kabinetu sēdi par viņa mūža veikumu. Un mēs novēlam visu to labāko un izdošanos arī ārpus šī profesionālā darba viņam turpmāk un līdz ar to atbalstam šo rīkojumu. Paldies! Nākamais 3-4 un ir saistīts arī ar 3-5, varbūt tad arī varam kopā ziņot par abiem, ir likumprojekts grozījuma dzīvokļu īpašuma likumā un likumprojekts grozījuma dzīvojuma māju pārvaldīšanas likumā. Vārds ekonomikas ministram Valaiņam, lūdzu. Jā, paldies, kolēģi. Šie grozījumi, manuprāt, ļoti ilgi gaidīti grozījumi ikvienam dzīvokļu īpašniekam, un tā vēsture jau viņiem, es teikšu, ka ir vairāk kā 10 gadi. Šo grozījumu pamat būtība ir risināt jautājumu, kas izvēršās situācijās, ja dzīvoklis, kurā dzīvo īpašnieks, nonāk kādā izsolē, Un tad, kas notiek ar komunāliem parādiem, kas ir uzkrājušies šim dzīvoklim, kamēr viss šis process ir gājis. Līdz šim šie parādi tiek sekti tajā gadījumā, ja visi piedzinēji, kas ir pilnībā apmierināti, un ja tur kaut kas paliek pāri, tā teikt. Bet, kā mēs esam novērojuši, tad bieži vien šajās situācijās tas viss beidzās to, ka kaimiņi, uzsākot apkuras sezonu, ir spiesti samaksāt citu kaimiņu parādus, jo dzīvoklis nomainās īpašnieka, parādi paliek gaisā, un kādam šie parādi ir jāsamaksā. Ar šo likumprojektu mēs paredzam ieviest principu, ka parāds sekot dzīvoklim, jeb likumisku reālnastu, un normatīva akta nosaka dzīvokļu īpašniekam pienākumu veikt norēķinus par pakalpojumiem, piemēram, dzīvokļu īpašniekam jānorēķinās kas saistīti ar dzīvokļu īpašumu lietošanu, jāsas pārvaldnieku izdevumu un kas saistīti ar pārvaldīšanas uzdevumiem. Un šajā gadījumā tieši šie tie maksājumi, kas bieži vien netiek nosakti tajā brīdī, kad mainās šie īpašnieki ar šiem grozījumiem, mēs paredzam iestrādāt normu, kad šie maksājumi būtu tad jāsats pie īpašuma tiesību maiņas. Īpaši šis likumprojekts ir gājis ļoti plašu saskaņošanas gaitu, saskaņots ar tieslietu labklājības finanšu, tā skaitā finanšu ministrija, tā skaitā ar Latvijas zvērinātiem tiesu izpildītāju padomu, ar pašvaldības saimnību lielajām pilsētām un finanšu nozares asociāciju. Es paredzu, ka saimā par šo jautājumu nestoties to, ka ir šie saskaņojumi tik un tā būs gan daudz diskusijas, bet aicināt valdību apstiprināt un virzīties tālāk ar šiem, manuprāt, ļoti būtiskajiem grozījumiem, kas novērsīs turpmāk šādas, manuprāt, problēmas. Tam tā nevajadzētu būt, ka citiem kaimiņiem jāmaksā parādi par to, kas tos parādus ir ievārījis. Un parastā summas ir gan lielas, un tā problēma arī ir gan liela. Aicinu atbalstīt. Paldies. Paldies. Tiešām šī ir bijusi ļoti ilgu laiku neatrisināta problēma, un, manuprāt, ar šādu likuma piedāvājumu kā reāli nastu noteikti uzņēmoties jaunajam īpašniekam turpināt saistības, kuras iepriekšējais īpašnieks nav sedzis, es jau pareizi saprotu par pēdējo kalendāro gadu, tad tas ir ļoti, ļoti būtiski. Protams, ka vēl būs diskusijas saimā. Svarīgi ir, lai būtu pilna informācija tiem cilvēkiem, kur turpmāk nekustamajos īpašumos vēlas ieguldīt savus līdzekļus, ka viņi tātad iegūstot jaunu nekustamo īpašumu, arī dzen turpina tās saistības, kuras uz šo nekustamo īpašumu pēdējā gada laikā ir gūlušās. Un par to diskutējot saimas komisijā, būtu svarīgi arī, ka mums būtu tāda tā kā pienācīga, varbūt informēšana, varbūt kampaņa vai kas cits, lai cilvēki tiešām to zinātu, jo nekustamā īpašuma darījumi tiek noslēgti nevienmēr kā notariālie akti, bieži vien arī darījumi tiek noslēgti, varbūt neapzinoties, tad arī visas nianses ir ļoti, ļoti svarīgi, lai mēs par šo jauno kārtību informēt cilvēks, bet tiešām milzīgs paldies, ka mēs virzamies uz priekšu, jo
jo tas ir bijis ilgstoši nesaskaņots un problemātisks jautājums. Kolēģi, ja jautājumu nav, tātad esam apstiprinājuši gan 3-4, gan arī 3-5. Paldies. 3-6 noteikuma projekts grozījumi ministru kabineta 2003. gada 29. aprīļa noteikumos satiksmes ministrijas nolikums. Lūdzu, vārds satiksmes ministram. Jā, paldies, tieslietu ministrei, sēdes vadītāji. Pavisam īsi noziņojot attiecīgi, šo noteikumu projekta mērķis ir aktualizēt satiksmes ministrijas nolikumu noteiktajos darbību reglamentējošos jautājumos, jo šobrīd nolikumā iekļautais regulējums satur, zinām, neaktuāla informācija par atsevišķām satiksmes ministrijas darbības jomām. Šis noteikuma projekts noteikti nenosaka nekādas jaunas satiksmes ministrijas kompetences, bet attiecīgi precizē. Skatīts arī valsts sekretāra sanāksmē, tur atbalstīts, netiek grozīti attiecīgi, bet tikai aktualizēti un precizēti, taiskaitā atbilstoši citiem normatīviem aktiem un spēkā esošajiem deleģēšanas līgumos noteiktajiem, attiecīgi lūdzu atbalstīt. Paldies, mums attālināti lūdzu vārdu Latvijas darba devēja konfederācijas pārstāvi Rītiņas kundze, es mazliet samulsu, jo te man norāda LDDK, bet arī norādās kā LTRK. Sakiet, lūdzu, tad, ko jūs pārstāvat un kādi ir jūsu iebildumi vai priekšlikumi? Tā ļoti lakoniski, lūdzu. Jā, labdien, pārstāvus šodien, ņemot vairāk iebildumu sniegt no LDDK, ir tad pārstāvu LDDK, bet iepriekš arī par šo pašu ir iebildus arī LTRK. Īsumā iebilduši esam jau ilgstoši, bet pēc būtības satiksmes ministrija iebildumus nav atbilstoši precizējusi, nav precizējusi arī atbilstoši tam, kā norādīja konkurences padomu. Īsumā tas ir tieši attiecībā uz norādītajiem deleģējumiem satiksmes ministrijas nolikumā vienam konkrētam uzņēmumam, kurš piedalās arī brīvā konkurences tirgū, tas ir Latvijas radio un valsts televīzijas centram. Satiksmes ministrija gan arī anotācijā tagad ir papildinājusi, kad ir deleģējuši šos uzdevumus atbilstoši in-house iepirkuma principiem, bet problēma galvenā tā, kāpēc par to tiek iebilsts, tāpēc, kad in-house principus iepirkumiem publiskiem var piemērot tikai tad, ja ir būtiska tirgus kļūda, un šiem deleģētiem uzdevumiem tirgus kļūda nav saskatāma, jo tādi paši pakalpojumi ir pieejami brīvā tirgu, un arī LVRTC šādus pakalpojumus piedāvā brīvā tirgu. Un arī konkurences padomi ir norādījusi, ka ja izvēlās tomēr uzticēt kādus uzdevumus tieši vienai konkrētai personai, ir jāsaprot, ka kuros gadījumos var vai nevar veikt efektīvāk un nav īsti paskaidrojumi, kāpēc tieši viens uzņēmums varētu to izdarīt efektīvāk. Un kas vēl arī šie deleģējumi ir uz ļoti ilgiem periodiem, divi no deleģējumiem ir pat uz 16 gadiem, kas arī ir pretrunā tam, kad būtu kā minimum, maksimālais termiņš visos gadījumos būtu 5 gadu deleģējumu termiņš. Vēl arī šis šobrīd to, ko ir norādījusi satiks ministrija, kad jā, tie ir īpašais status neatsavināmais LVRTC un tas, kad drošības, valsts drošības jautājums, bet tas arī ir pretrunā šobrīd aizsardzības ministrijas un varam ministrijas norādītajiem un šobrīd izstrādājumiem noteikumiem, kad netiks vairs šķirots turpmāk īpašuma piedarības status, kapitāla sabiedrības īpašuma piedarības status, bet tieši pretēji pēc drošības un kvalitātes kritērijiem tiks noteikts, kas ir drošāk. Un tas vēl papildus šim, ja vēl šim būtu viss skaidrojums, jāatcerties šī gada pašā 16. jūlijā tika pielēmts lēmums par to, ka satiksmes ministrijai ir jāiesniedz valsts kancelējā izvērtējumu dokumentus par LVRTC atbilstību in-house statusam un ar to arī jāiepazīst un uzņēmums tēt. Bet līdz šim tas nav bijis izdarīts, bet vienkārši šis pats in-house princips un deleģējumi tiek virsīti tālāk. Tāpēc mēs iebilstam, kamēr nav kā minimums šis ministru kabineta lēmums izpildīts, kas ir burtiski 2 mēneši atpakaļ, un kamēr arī nav pārējās nenācis. Paldies!
Un vēl gribēju papildināt, valsts sekretārs sanāksmē šis jautājums netiks skatīts pēc būtības, bet tik teicis, ka tiks tālāk izlēmts ministru kabinetā. Paldies. Paldies, dodu vārdu satiksmes ministram, lūdzu. Jā, varbūt neejot pārāk dziļi, nu, tādās jau juridiskās finesēs, pāris komentāru no manas puses ministrijas vārdā. Attiecīgi uz katru no šiem Latvijas valsts radio un televīzijas centra deleģētajiem uzdevumiem, kuru paredzēja jau 22. Gadā spēku zaudējušais elektronisko sakaru likums, jau ir noslēgts deleģēšanas līgums. Līdz ar to šīm izmaiņām nolikumos mēs to kopējo bildi nemainam. Kas ir svarīgi, noteikumā ietvertie LVRTC deleģētie uzdevumi, viņi vairumā gadījumu, pārliecinošā vairumā gadījumu ir saistīti ar valsts drošības un suverenitātes jautājumiem. Tie, kas atcerās mūsu diskusiju par ārkārtas situāciju valsts elektronisko sakaru tīklu, par federēto mākoni, nu, izjūt tādu deja vu, jo šo pašu argumentāciju mēs esam izmantojuši jau iepriekš. Attiecīgi ar šiem deleģējumiem tiek nodrošināts, ka valsts savus aizsardzības risinājumus patur pārziņā, nu, bez tā riska, ko varētu potenciāli veidot jebkurš pakalpojums sniedzējs, kas darbojās tirgu un pieņem lēmumus uz finansiālā izdevīguma principu. Tāpēc, attiecīgi, šie deleģējumi ir sniegti ar mērķi nodrošināt valsts drošības funkciju, attiecīgi, šīm darbībām nav ekonomiska rakstura. Un tāpēc tās nav uzskatāmas par komercdarbības veikšanu, komercdarbības atbalsta kontrolas likuma izpratnē. Attiecībā uz 10 gadu vai vairāk deleģēšanas termiņu, tur mēs uzskatām, ka tas formulējums nav pareizi attiecināts, jo minētajiem pakalpojumiem nav attiecināms vispārējās nozīmes tautsainiecības pakalpojumu regulējums un attiecīgi ministru kabinets, kā šajos divos gadījumos, ko es tikko minēju, ir lēmis par šādu deleģēšanas termiņu, piemēram, ārkārtas situāciju valsts elektroniskā sakara tīkla kontekstā 15 gadu garumā. Eiropas Savienības prasības pieļauj šādu līgumu slēgšanu ar juridisku personu, pamatojoties uz ekskluzīvām tiesībām, kuras tām ir saskaņā ar normatīviem aktiem. Latvijas valsts radio un televīzijas centrs acīm redzam kvalificējās, un satiksmes ministrija arī konsultējusies ar Eiropas komisijas konkurences ģenerāla direktorātu, nu, kas šo izvērtējumu redzinu atbilstošu, un attiecīgi šī gada 15. Maijā ir snieguši satiksmes ministrijai saskaņojumu par šo Rītiņas kundzes jau minēto in-house status LVRTC. Nu, un attiecīgi tas nozīmē, ka satiksmes ministrija ir izvērtējusi LVRTC darbību kopumu un LVRTC atbilstību šim in-house statusam. Un visbeidzot, nu, tad attiecīgi šis deleģējums Latvijas valsts radio un televīzijas centram ir veikts, ievērojot normatīvo aktu prasības, kā arī pieņemot attiecīgu izvērtējumu, uz izvērtējumu balstīt un argumentēt lēmumu valdības līmenī. Līdzīgi, kā tas bija arī gadījumā šiem diviem konkrētajiem valstī kritiski svarīgajiem pakalpojumiem ar ļoti skaidru drošības un aizsardzības dimensiju pašreizējos ģeopolitiskos apstākļos. Līdz ar to lūgums atbalstīt šo noteikumu projektu. Sakiet, lūdzu, vai es pareizi sapratu, ka pēc būtības šajā dokumentā, šajā nolikumā tiek fiksēti jau esoši deleģējumi, kuru tiesiskais pamats ir cits, nevis šis nolikums rada jaunu deleģējumu, bet deleģējums jau ir esošs. Šajā nolikumā tas tikai tiek papildus fiksēts. Es pareizi sapratu? Attiecīgi, šis nolikums neuzdod nekādas jaunas funkcijas vai paplašina satiksmes ministrijas tvērumu. Attiecīgi, viņš aktualizē un precizē jau citos normatīvos aktos un spēkā esošanos deleģēšanas līgumos noteikto. Tas ir, protams, ja mani ministrijas kolēģi no juridiskā departamenta dzird, droši papildiniet, bet šeit mēs varam ļoti ātri nonākt ļoti detalizētā juridiskā argumentācijā. Jā, es lūgtu tad apstiprināt to, ka šis nolikums... Jā, satiksmes ministrijas juridiskā departamenta direktora Liena Priedīte-Kancēviča. Es apstiprinu, ka ar LVRTC mums ir noslēgta 5 deleģēšanas līgumi. Šie deleģēšanas līgumi šobrīd ir spēkā. Viņi ir noslēgti saskaņā ar iepriekš spēkā esošo elektronisko sakaru likumu, kurš spēku zaudēja 22. Gadā, kā arī saskaņā ar īpašiem ministru kabineta lēmumiem, kuros ir paredzēti arī termiņi, kuri ir garāki, piemēram, šie paši ministri iepriekš minētie 15 gadi. Ar šiem grozījumiem satiksmes ministrijas nolikumā mēs neradām nevienu jaunu deleģējumu, kas nav bijis iepriekš un kur nav pašlaik jau spēkā esošas deleģēšanas līgumas. Paldies. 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 Mans jautājums atbildēts.
Rītiņas kundze, jums vēl ir pacelta rociņa, ja tad lūdzu pavisam īsi. Jā, mazs papildinājums, bet, kā es teicu, 16. jūlijā, kad vēl pie iepriekšējiem iebildumiem šeit bija minēts, satiksmes ministrija joprojām nav iesniegusi to izvērtējumu, kas ir atbilstību in-house iepirkumam, jo, kā juridiski pamato satiksmes ministrija, tas ir in-house iepirkums, jeb iekšējais, un tas ir retos izņēmumos viens punkts. Un otrs punkts, varbūt lūgums atlikt un saskaņot ar aizsardzības ministriju, jo vēl pagājušajā nedēļā aizsardzības ministrija norādīja, kā es teicu, īpašuma piederības status, jeb LVRTC neatsavināmības status, nav drošības aspektiem valsts drošībai būtiskāks, kā drošības un sertifikācijas kritērija. Varbūt, ka var atlikt kaut vai par nedēļu un saskaņot ar aizsardzības ministriju. Lūdzu, Briškana kungs. Es varu apstiprināt, ka noteikumu projekts ir saskaņots ar varam, ekonomikas ministrija, tieslietu ministrija, aizsardzības ministrija, finanšu ministrija, konkurences padomi, kas arī tik minēta, un attiecīgi iebildumi ir ņemt vērā. Paldies, un attiecībā uz šo uzdevumu no 16. jūlija sēdes par izvērtējumu. Lūdzu, juridiskā departamenta direktora, kancelēšu Priedītes kundze. Ja tas ir jautājums par attiecībā uz aizsardzības ministrijai doto uzdevumu? Nē, attiecībā uz satiksmes ministrijas tātad šo uzdevumu, ko ir norādījusi Rītiņas kundze. Satiksmes ministrija joprojām nav izpildījusi ministru kabineta 16. jūlijā notikušā sēdes protokola numuru 29, kā arī ministru kabineta 22. jūlijā rīkojumā noteikt to, ka satiksmes ministrijā iesniegt valsts kancelējā izvērtējumu dokumentus par Latvijas valsts radio un televīzijas centras atbilstību iekšējā uzņēmuma statusam, kā arī tiem iepazīstināt CIATET. Kontekstā ar šo es pašlaik nevarēšu nokomentēt, bet attiecībā uz satiksmes ministrijas nolikumu gan es varu teikt, ka viņš ir bijis saskaņots, un attiecībā šo arī valsts sekretāra sanāksmē šis projekts tika akceptēts un atbalstīts. Līdz ar to tas skaidrojums, ko mēs sniedzām arī par in-house, bija pietiekams. Paldies! Paldies! Tad es lūgtu varbūt, ka tā kā mēs šobrīd nolikumu apstiprinām un pārējos jautājumus, protams, ka ir arī dzene jāpilda šos uzdevumus, jūs varbūt iepazīstaties ar norādītajiem protokolu lēmumiem un varbūt arī varat sazināties gan ar Rītiņas kundzi, gan ar TETU, ja šeit tas ir norādīts un sniegt šo skaidrojumu ārpus ministra kabineta sēdes, bet tad es aicinu šodien šo nolikumu apstiprināt. Lūdzu, Briškana kungs, vēl kaut ko vēlēties piebilst? Jā, liels paldies, sēdes vadītājs, piekrītu šādam formulējumam. Paldies, kolēģi, vai varam tā rīkoties un atrisināt šos papildus jautājumus, kas izriet no citām ministra kabineta sēdēm. Jā, lūdzu, Valaņa kungs. Viens precizējuši jautājums, mēs arī vakardien šo jautājumu skatījām, neizdevās mums sadarbības sanāksim izrunāt, bet jautājums bija šajā nolikumā par izmaiņām uz vienu specifisku punktu, kur vairākas ministrijas vienmēr sadarbojušās, tas ir attiecībā par ostu pārvaldības un likumdošanas jomā. Šeit jūs rakstat iekšā, ka jūs tad pilnībā, nu, ostu pārvaldība tad ir, līdz šim ir bijusi, ka viņa līdzdarbojās, ja? Tu šobrīd jūs to tā kā pārņemiet, kā jūs redzat to sadarbību ar citām ministrijām, kas līdz šim bijusi ir, kā jūs šo risināsiet tālāk uz priekšu? Vai jums nevajadzētu arī kaut kādu to vārdu līdzdarbojās saglabāt vai tas, kā jūs šo komentētu? Paldies Valaiņa kungam, varbūt tie, kas bija tehniskajās sarunās, varbūt jūs varat nokomentēt precīzi. Detaļās. Zariņas kundze no satiksmes ministrijas, es pareizi saprotu, lūdzu vārdu vai par šo? Nē, es lūdzu vārdu par CIATET komentāru. Par paldies, vēsturi. Mēs jau esam pie jā, nākamā komentāru. Jautājuma par ostām. Lūdzu no satiksmes ministrijas, kurš var atbildēt uz šo jautājumu. Attiecībā par ostu reformu un ostu turpmāko sadarbību šis jautājums tiek risināts un tiks risināts ostu likuma noteiktajā kārtībā, un līdz ar to satiksmes ministrija pašlaik strādā pie konceptuāliem risinājumiem taisni saistībā ar ostu pārvaldības modeļu maiņu, jebkurā gadījumā jautājums par sadarbību un turpmākais ostu regulējums un turpmākais sadarbības regulējums primāri ir ostu likuma regulējums, tādī pat laikā satiksmes ministrijas nolikums, jebkurā gadījumā būs pakārtots augstākam juridiskā spēka dokumentam likumam, un mūsu iekļautās normas satiksmes ministrijas nolikumā ir
vispārīgas un nerunā pretī tam, kas pašlaik ir ostu likumā un kas arī nākotnē plānotos. Paldies. Paldies. Krauskungs. Jā, tad man varbūt precizējuši jautājums, vai ostu likumā ir atrunāta šī sadarbība citām ministrijām, jo arī zemkopības ministrija, protams, ir zvejnieki, tie, kas ir piekrasts Baltijas jūrā, viņi arī mazās ostas mums ir ļoti svarīgs, un arī mazās ostās ir zemkopības ministrijas pārstāvniecība ostu pārvaldībā. Tad tur ir precīzi pateikts, ka tad ostu jautājumos tiek iesaistīta ekonomikas un zemkopības ministrija, tas ir likumā. Satiksmes ministrija pašlaik strādā pie grozījumiem, konceptuāli risinājumu grozījumiem. Līdz ar to šajā procesā šo visu varēs izdiskutēt un atbildēt. Paldies. Paldies. Šobrīd nav likumā. Skaidrs. Šobrīd Paldies. Mēs apstiprinām satiksmes ministrijas nolikumu. Kolēģi kolēģēls ministru kabineta darbs ir visos jautājumos, un arī tad šajās jautājumos es aicinātu kolēģēls sadarboties tajos no tādos finiša jautājumos, kur tas ir nepieciešams, jo īpaši, ja mēs runājam par ostām, kas ir ļoti, ļoti nozīmīgi, tātad sadarbība ir nepieciešama ar šīm minētajām ministrijām, tieslietu ministriju, citām ministrijām arī dzen. Paldies. Tad šo jautājumu mēs uzskatām par izdiskutētu ar tātad šīm piebildēm par iepriekšējo ministra kabineta lēmumu, skaidrojumu, sadarbību un izpildi, un apstiprinām nolikumu. Paldies. Tā kā nākamais darba kārtības jautājums ir darba kārtības jautājums 3.7. Zemkopības ministrijas pieteikts noteikuma projekts Valsts un Eiropas Savienības atbalsta piešķiršanas kārtība Eiropas lauksaimniecības fonda lauka attīstībai intervencē sadarbība pārtiks īso piegāžu šķēžu darbības veicināšanai un piedāvājuma nodrošināšanai. Atklātu projektu iesniegumu konkursu veidā 23. un 27. gadu plānošanas periodam. Lūdzu, Krauskungs. Jā, paldies. Šis tiešām ir ļoti nozīmīgs atbalstu kopums. Tad te ir divas aktivitātes paredzētas, kas ir šajā plānošanas periodā, ir pārtiks īso piegāžu ķēžu darbības veicināšana un produktu virzību tirgu. Un es varbūt, lai gari nestāstītu vienu tādu īsu piemēru, kā tas noteikti veicinās. Tātad šī programma ir paredzēta tiešām īsām pārtiks ķēdēm, ko dažreiz arī Eiropā sauc par 0 kilometru, lai pārtiks produktu nebūtu tālu jāpārvadā, lai viņi būtu no, nu, tā teikt, apkārtējiem laukiem, zemniekiem. Un mūsu gadījumā tas ir ļoti svarīga skolēdināšanā, tas ir svarīgi arī citām iestādēm, slimnīcām, labklājības ministrijas esošām iestādēm arī iespējams arī armijai. Un šis atbalsts būs virzīts, kur sadarbosies gan produkcijas ražotāji, gan ēdinātāji, gan arī tie pašvaldības iesaistīsies vietējās rīcības grupas. Un, piemēram, ja lauksaimnieks viens pats nevar nodrošināt vajadzīgo apjomu, tad šeit būs paredzēta līdzekļi, ko varēs uzbūvēt noliktavu novadā, ne tikai noliktavu, piemēram, arī primāro produktu apstrādi, kas būtu paredzēta ēdināšanas iestādēm, piemēram, varēs iegādāties kartupeļdazāta dārzeņu mizošanas iekārtas, fasēšanas iekārtas, kas ir paredzētas tieši priekš ēdināšanas iestādēm. Un es domāju, ka šis ir ļoti, ļoti labs tāds projekts, tiešām, lai mēs veicinātu to, ka veselīgi un labi vietējie produkti arī vairāk ir skolās, bērndārzos, un tāpēc es aicinu visus atbalstīt, un šis noteikti ir tas pasākums, kas dos iespēju mūsu bērniem ēst Latvijas pārtika skolās. Paldies, tiešām ļoti nozīmīgs projekts par veselīgu un labu Latvijas pārtikas skolās, kolēģi atbalstam. Nākamais 3.8. darba kārtības jautājums arī dzen no Zemkopības ministrijas noteikuma projekts par Valsts un Eiropas Savienības atbalsta piešķiršanas vispārējā kārtība lauka attīstībai finanšu instrumentu veida arī 23. un 27. Gadam plānošanas periodā. Lūdzu. Jā, paldies, un šeit mēs vēlamies ar šiem noteikumiem faktiski, lai noteiktās programmās, kas ir, piemēram, atbalsts ieguldījumiem pārstrādē, atbalsts ieguldījumiem lauksaimniecībām nesaistīta darbība radīšana, arī, piemēram, atbalsts lauksaimniecībās ieguldījumu, lai varētu izmantot šo autumu kā finanšu instrumentu, un mēs faktiski šo ar šiem noteikumiem nostiprinām, dodam iespēju, kā autumu iesaistās šajās te
un atbalsta šo aktivitāšu, ko es jums minēju, tad ieviešanu. Paldies. Paldies, Krauskungs, arī par šo noteikumu virzīšanu kolēģiem. Nav nec jautājumu, nec iebildumu, līdz ar to mēs apstiprinām. Paldies. Nākamais jautājums 3.9. Tā tad ir jau izskatīts. 3.10. Noteikuma projekts grozīja ministra kabineta 2022. Gada 6. decembra noteikumos numurs 769 lauksaimniecības konsultatīvās padomes nolikums. Lūdzu, Krauskungs, jums vārds. Jā, paldies. Nu, šis ir jautājums, kur mēs virzījām atsaucoties uz to, ka lauksaimniekiem un arī organizācijām, jāsaka, gan visām ir interese, lai mūsu lēmumu, kas tiek apspriest kopā ar lauksaimnieku dažādām organizācijām, būtu pēc iespējas atklātāk un caurspīdīgāk, respektīvi, lai mēs esam pa caurspīdīgu lēmumu pieņemšanas procesu. Un lauksaimnieces konsultatīvā padome, ko piedalās vairākas organizācijas, un mērķiem grozījumiem ir tas, ka šīs sēdes ir atklātas, un tātad, protams, padomīgs var pasludināt paslēgtām, bet nu, kāpēc es izstāstīšu piemēru, ja mēs lemjām par visai nozarei nozīmīgiem jautājumiem, kur ir arī liels Eiropas Savienības finansējums par programmām, piemēram, atbalstīt, ko mēs vairāk jaunos zemniekus vai vairāk ieguldam kādās citās programmās līdzekļus. Protams, ka konsultatīvai padomē ir konsultatīvas raksturus, bet vienalga ļoti daudzi nu, iesaistītie lauksaimnieki saka, ka viņi ļoti interesēti būtu redzēt, kā šīs procesa diskusija notiek, un tāpēc mēs arī šeit galvenais, kas ir, ka šīs sēdes ir atklātas un viņas video translācijā tiek nodrošināts. Tā pašā laikā mēs varam pateikt, ka sēdes lēk, ja, piemēram, tiek izskatīts jautājums, kaut vai Latvijas valsts pozīcija, kas tālāk iet uz Saeimas Eiropas lietu komisiju, jo šī ir ierobežotas pieejamības informācija, un tādā gadījumā sēde būtu, ja mēs skatām tos jautājumus, tad būtu jāpasludina paslēgt. Arī tas te ir paredzēts, ka to drīkst izdarīt. Tā kā, nu šeit, un tā vēl neliela tehniska grozījuma, bet principā mēs, šis ir galvenais, kāpēc šie noteikumi tiek virzīti. Kā es minēju, visu organizācijas nepiekrita, bet lielākā daļa no organizācijām arī atbalsta šo atklātību. Paldies! Jā, paldies! Es redzu, ka tieši no Zemnieku Saeimas ir lūgums dot vārdu. Lūdzu, Tronkungs, jums vārds īsi un lakoniski. Labdien, paldies par doto vārdu. Protams, paldies Zemkopības ministriem par sagatavotiem grozījumiem. Mēs pilnībā esam par to, ka valsts pārvaldē ir jābūt pēc iespējas atvērtākai. Tomēr te ir tāds konceptuāls dabas jautājums par to, vai tikai un vienīgi Zemkopības ministrie ir jābūt pionierim ja, šī atklātībā, un vai Zemkopības ministrie vienīgai ir jāpublisko savu konsultīvo padomju tiešraides un video ieraksti. Iespējams, ka mums konceptuāli valsts pārvaldē ir jāpieņem šāds tā lēmums attiecībā uz dažāda veida ministrija konsultējām padomēm, ka viņām visām ir tad jābūt atvērta tipa. Mūs noteikti ar interesē citu ministriju diskutētie jautājumi, konsultīvās padomes iespējas piedalīties arī tur, kaut vai kā klausītājiem. Un ja mēs virzamies uz tādu atklātu valsts pārvaldu, tad mums ir konceptuāli jāvienojas par šādu pieeju. Ja? Nevis tā, ka varbūt atsevišķas ministrijas būs pionieri un tie labie piemēri, nu, dažas ministrijas, kā saka, varbūt nebūs tie labie piemēri un pionieri attiecīgi nebūs. Ja? Tāpēc mēs tomēr aicinātu varbūt nevirzīt šos te grozījumus uz apstiprināšanu, vienoties konceptuāli pa identisku pieeju visā valsts pārvaldē. Un otrs priekšlikums, par ko mēs nevarējām, diemžēl, vienoties ar Zemkopības ministriju, ka tomēr šīs te konsultīvās padomes locekļiem ir jābūt ar zināmu pieredzi lauksaimniecībā attiecīgi, lai šīs te diskusijas būtu pēc iespējas auglīgākas un arī, protams, profesionālākas. Tīpaši ņemot vērā par nozarei būtisku jautājumu pieņemšanu, par būtisku, teiksim, diskusiju par dažādu finansējumu novirdzīšanu un tam līdzīgi. Paldies! Paldies, un varbūt arī noklausīsimies, ir vēl lūgums Guntis Gūtmenis, sagiet lūdzu arī, ko jūs pārstāvat. Jā, labdien, paties par vārdu Lauksaimnieku organizācijas sadarbības padome LOS. Mēs arī rakstījām iebildumu par šo noteikumu projektu un vairākas organizācijas, kuras es pārstāvu ir bija sākotnēji ar vēlmi, ka vispār nekādas sadaļas šām sēdēm nav jābūt slēgtām.
Un sēdēm jābūt atklātam tieši tā iemesla dēļ, ka ne visas organizācijas piedalās šajās te konsultīvās padomēs un tā vēlme saprast to pieņemto lēmumu argumentāciju un kā līdz šim lēmumiem ir nonākuši, bija tas, ka pēc organizācijas teica, ka sēdēm jābūt ir pilnīgi visām atklātām. Bet vairāk diskutējot un šie pēdējie iesniegtie grozi, nu, projekts ir ļoti, ļoti līdzīgs, kā ir ministra kabineta sēdēm. Mēs arī saprotam, ka tomēr var būt tādi gadījumi, kad ir ierobežotas pieejamības informācija, izskatām, un tad tiešām sēdes vadītājiem, kas ir ministrs, būtu iespēja šo sēdi pasludināt par slēgtu. Un jā, mēs uzskatām, ka šis projekts, nu, lai gan mēs sākumā gribējām savādāk, bet nu, šādā redakcijā būtu atbalstāms. Jā, paldies. Paldies, Krauskungs, ko jūs vēl vēlējāties piebilst? Jo mēs sadzirdējām aicinājumus arī vēlos tiešām katru ministram, tad varbūt arī savā nozarē pārdomāt par to, lai būtu pietiekama atklātība, lai nebūtu tā, ka tādas sanāksmes, kur ir vairāk iesaistīto lokus nekā tajā piedalās, tas attiecas uz plašāku loku, lai būtu arī skaidri, saprotami, atklāti, zināms, kas tiek lemts, tas tiešām ir lūgums katram padomāt par to, kuram ir šādas padomas, padomu nolikumi, vienmēr tad arī izdarīt visu, lai būtu pēc iespējas plašāka diskusija, nebūtu slepenība un tik tiešām tie nolikumi, kas ir apstiprināti ministra kabinetā, vienmēr pārdomāt, lai mēs to tiešām nodrošinātu arī normatīvi. Tas tāds ļoti labs atgādinājums. Paldies, Stronkungs, mēs pie tā turēsimies. Vārds Krausas kungam. Jā, paldies. Es par to pirmo, man liekas, es neko nav ko komentēt. Tieši tā, katra ministra atbild par savu jomu, bet par otro, par šo pieredzi, es teiktu tā, ka šeit ir pārstāvētas lauksaimnieku profesionālās organizācijas, kur demokrātiski ievēlēts valde, demokrātiski ievēlēts padoms un nu, tiņas, biedrības pārsvarā un noteikti kritērijas tāds, ja, kur mēs izslēgt demokrātiski ievēlēts pārstāvis, es domāju, nav pareizi uzticamies šīm organizācijām un tāpēc arī mēs šo kritēriju par pieredzi un izglītību neiekļāvām, jo organizācijas nav daži cilvēki, viņas tiešām ir ļoti skaitlisks, viņām ir dažādas institūcijas, un es teiktu tā, neiejaucamies šajā organizāciju demokrātiskajos procesos, ko viņi paši virza, tos mēs arī pieņemam un ar tiem arī pārstāvjiem diskutējam. Paldies. Paldies. Tātad citi jautājumi ministra kabineta locekļiem nav, līdz ar to tātad esam apstiprinājuši šo nolikumu. Un par nākamo 3.11 un arī dzen 3.12 jautājumu mēs esam saņēmuši lūgumu. Es lasu mūsu tērzētavā, ka Latvijas darbdevēja konfederācija lūdz atlikt ministra kabineta darba kārtības punktu 3.11 un 3.12 izskatīšanu par nedēļu. Viņi esot saņēmuši vairāk nozares pārstāvu iebildumus, var piedāvāt to pārdali no konkrētajām programmām. Lūdzam atlikt minētā jautājuma izskatīšanu par nedēļu, ņemot vērā, ka nav notikušas pietiekamas iesaistīto diskusijas, kurām termiņš tika noteikts līdz 31. oktobrim, nepieciešams nodrošināt izglītības zinātnes ministrijas, ekonomikas ministrijas un nozara pārstāvu konsultācijas, novēršot risku, ka pārdala negatīvi ietekmēs citu nozaru plānotos rezultātus vai attiecīgi protokolēmā izvērtēt iespēju iekļaut atsauci, kā izglītības zinātnes ministrija un ekonomikas ministrija, kā atbildīgās ministrijas, nodrošinās pasākumu īstenošanu attiecīgi fiksējot atlikušo investīciju programmu finanšu apņēmumu. Tātad, kolēģi, šeit ir bāžas par to, ka šie piedāvātie noteikumu projekti, ka kādā ziņā varētu ietekmēt citu programmu izpildi. Es vēlos teikt tātad, ka šobrīd šie noteikumu projekti ir saskaņoti gan ar izglītības ministriju, gan ar ekonomikas ministriju virzītāji. Tātad ir kultūras ministrija un tāda atlikšana uz nedēļu, protams, politiskajā procesā ir zināma, kā politiskās partijas, sadarbības politiskās partijas iespēja kaut kādu lūgt, bet pēc būtības tāda atlikšana uz nedēļu nav tāds nu, pārējiem vispār zināms obligāts priekšnosacījums, ko mēs šeit ministru kabineta sēdē izpildam, līdz ar to mums būtu svarīgi izrunāt, ka visiem
ir saprotami, saprotami šīs bažas un, protams, arī novērš šīs bažas tik tiešām, jo daudziem citiem svarīgiem projektiem ir svarīgi saprast, ka viņiem nekas netiek atņemts. Tad es dodu vārdu Lācas kundzē, pēc tam arī Valaiņa kungam un Čakšas kundzē, lai mēs arī šīs bažas varētu novērst. Lūdzu, Lācas kundze, jums vārds. Paldies, paldies, sēdes vadītājai. Vispirms es vēlējos izcelt mērķi gan programmai kopumā, gan arī, protams, šim grozījuma projektam. Mērķis ir veicināt mediju nozares digitālo transformāciju un darbības pielāgošanu mūsdienu mediju videi, tā veicinot vietējā mediju satura veidotāju ilgtspēju, mediju vidas daudzveidību un arī, protams, stiprināt mūsu noturību pret dezinformāciju. Ikvienam medijam ir jāpielāgojas jaunai situācijai mediju vidē, un šāds finansējums to var palīdzēt veikt. Un to mēs arī faktiski redzējām tajā brīdī, kad tika atklāts šis projektu konkurss, ka tika saņemti daudz kvalitatīvi pieteikumi, taču, diemžēl, ierobežotā finansējuma dēļ bija iespēja apstiprināt tikai izvirzīt apstiprināšanai septiņus projektus, un pārējiem 20 projektiem, kas arī izturēja šos te kvalitātes vērtēšanas sadaļu, finansējums bija nepietiekošs. Tādēļ vērsāmies pie koalīcijas partneriem un tiešām liels paldies ekonomikas ministrijai, izglītības un zinātnes ministrijai, kā arī finanšu un tieslietu ministrijām par operatīvitāti sadarbībā, gan rodot šo papildu finansējumu, gan arī izstrādājot attiecīgo normatīvo regulējumu. Ar šo abu ministru kabineta noteikumu grozījumu projektiem papildus tiktu piešķirti 7,4 miljonu eiro mediju vidas uzņēmumu digitalizācijai, transformācijai, modernizēšanai. Un līdz ar to tiktu arī palielināti sasniedzamie mērķi rādītāji attiecīgi. Tagad tās būtu 9 mediju nozares digitālās platformas vai digitālie risinājumi, kas tiktu izveidoti šajā programmā. Steidzamība arī skaidrojama ar to, ka, protams, šie projekti ir sarežģīti, komplicēti, un to ieviešanu būtu jāuzsāk pēc iespējas ātrāk. Protams, ja tiktu piešķirts šis papildu finansējums, tad Centrālajai finanšu līguma aģentūrai būs nepieciešams veikt grozījumus pasākuma atlases nolikumā, tad arī secīgi pārskatīt projektus, pārskatīt, vai ir izpildīti visi nosacījumi vai projektu iesniedzējiem vēl kas jāveic, un tikai tad varētu sākt slēgt līgumus ar projektu īstenotājiem, un šajā grafikā tas provizoriski būtu iespējams nākamā gada sākumā, atstājot, nu, principā, 2 gadus projektu īstenošanai. Tādēļ aicinu atbalstīt. Paldies. Vispirms došu vārdu ekonomikas ministram, tad izglītības ministrei, un tad arī ir lūgusi vārdu Voroņenko kundze. Lūdzu. Jā, mēs no savas puses varam komentēt. Mēs šo jautājumu esam vērtējuši. Mēs saņēmām arī šajās MK noteikumos, mēs arī esam rakstījuši, mēs saņēmām kultūras ministris iezīmēt problēmu un aicinājumu rastam risinājumu, un mēs tad, tas jau bija kopīgs darbs, kur mēs skatījāmies caur programmām, kurā vietā varētu rast risinājumu. Šajā konkrētajā programmā, kuru mēs šobrīd skatām, viņai ir arī konkrēti, tā ir uzņēmuma digitalizācija, kur lai, nu, aicinājums būtu vienam nepārprast, tā programma finansējuma turpināsies, un šeit mēs esam vērtējuši to, kā mēs varam sasniegt rādītāju šajā programmā. Tad uz doto brīdi mums ir sasniedzamie rādītāji uz 24. gada 30. jūniju bija plānots programmu apstiprinot sniegt atbalstu 80 komersantiem, uz 26. gada 30. jūniju 200 komersanti. Tad, ja mēs skatāmies, kur mēs esam šodien, tad uz 10. oktobri mums atbalsts sniegts jau ir 131 komersantam, un mums ir noslēgti jau 603 līgumi ar kopējo rezervēto summu 8,9 miljonu eiro. Līdz ar to mēs
redzam to, ka mēs varam arī šo programmu, kas ir uzņēmumu digitalizācijai, novirzīt arī kultūras ministrijai, kas arī būs uzņēmumu digitalizācijai tikai reģionālai presē. Tā kā, nu, tas arī ir atbalsts uzņēmējiem. Mēs šeit neredzam problēmas, tā kā esošajā programmā, ko šo finansējumu varētu pārdalīt, izpildīt esošos uzstādījumus un palīdzēt arī kolēģi ministrijai sasniegt viņu mērķus. Paldies. Paldies, Olainkungs. Vārds izglītības zinātnes ministrē. Jā, paldies. Man liekas, kad mēs runājam par šo programmu, mums ir jāatcerās tiešām kultūras ministrs minētie mērķi un arī jāatcerās, ka mēs šobrīd esam hibrīd kara apstākļos un lai pretī nostātos ar tādu labi informētu sabiedrību, mums arī mūsu medijiem ir jābūt spēcīgiem digitāliem risinājumiem, lai mēs tiešām nodrošinātu un stiprinātu latviešu valodas saturu digitālā vidē pietiekami kvalitīvā apjomā, un tas arī ir tas, kāpēc Izglītības ministrija atsaucās arī šim aicinājumam. Un uzreiz jāsaka, ka paredzētais finansējums šai programmai tiek novirzīts no programmas 2313, kas ir pašvadīts IKT speciālistu mācību pieejas attīstības, un šai programmai bija uzstādīti divi mērķi, tātad sagatavot 1000 ārpus formālās izglītības pieejas sagatavotus IKT speciālistus un izveidot un darbību uzsākus pašvadīt mācību pieejas izglītības iestāde IKT speciālistu sagatavošanai. Šie mērķi netiek mainīti, šie mērķi tāpatās tiek sasniegti. Nevienai programmai sasniegtamais rezultāts nav naudas apgūves apjoms, bet gan konkrēti definētie mērķi. Un šajā gadījumā šie mērķi nemainās, mēs tāpatās pie tiem paliekam daļu summas novirzot šim konkrētajam mērķim, kas ir saistīts ar digitālās platformas vai digitālo risinājumu nodrošināšanu medijiem. Paldies! Paldies, Varuņenko kundze, vai jūsu bažas ir kliedētas, vai ir varbūt vēl kāds jautājums, kur jūs vēlētos sniegt savu viedokli? Lūdzu, jums vārds. Paldies par doto vārdu. Kukumā piedarīja, kas piedalās abās šajās programmās, ir norādījuši, ka neiebilst konkrētajā pieteiktajā kultūras ministrijas pārdalē. Tas, ko mēs gribētu saprast un tehniski precizēt, jo, protams, nemā vairāk lēmums ir pieņemts vakardien, šīs diskusijas ir izpalikušas, attiecībā uz izveidot zinātnes ministrijas programmu. Šobrīd tiesība portāla virzītībā... Varuņenko kundze, jūs runātu ar skatu uz mikrofonu, jo jūs aizgriežat galvu un mēs slikti dzirdam. Paldies. Jā. Līdz ar to, ka tiesība aktu portālā šobrīd ir virzīta ministra kabineta noteikuma projekts par pašvadītajām IKT mācībām, kur programmas finansējums bija paredzēts 4,6 miljoni. Un pēc tam savukārt bija konsultācijas ar nozares pārstāvjiem, kurā tika diskutēts, ka programmas kopējas finansējums būs 7 miljoni. Mēs gribētu precizēt, vai finansējuma pārdala notiek no šiem 7 miljoniem indikatīvi vai no šiem 4,6 miljoniem. Un savukārt attiecībā uz ekonomikas ministrijas programmu Valēņkungs ļoti precīzi iezīmē pieprasījums ir diezgan augsts šajā programmā, un mēs mudinātu ilgtermiņā skatīties tātad iespēju atkal palielināt šo finansējumu konkrētā ekonomikas ministrijas programmai. Bet par izglītības zinātnes ministrijas programmu, tad šis tehniskais jautājums par 7 vai 4,6 miljonu. Paldies. No 7 miljonu programmas. Jā, lūdzu. No 7 miljonu. Paldies, tad mums nav iebildumu. Paldies. Nu, es varu tikai pateikt, nu, protams, pieprasījums ir šajā programmā, mums ir galveno uzsvaru, ko mēs liekam esošās tās programmas, kuras uz 26. gadu, lai tiek sasniegt visi šie programmas mērķi, bet mēs turam šo programmu kā potenciāli jaunas programmas veidošanu, kur mēs varētu turpināt šo politiku, skatoties jau, kur mēs varētu pārdalīt no citām programmām, kas šis viennozīmīgi ir kā potenciāls avots arī citām pārdalēm, lai mēs šo politiku varētu turpināt, un arī man ir plānots tikšanās ar šiem jomas uzņēmējiem par šīs programmas tālāku attīstību. Bet šajā brīdī no tiem, kas ir iesniegti, mēs neredzam problēmas, ka varētu būt
nu, kaut kādi trūkumi šodien. Nu, par nākotni, tāpat šī programma jāsaprot, līdz 26. gadam, tā ir ļoti augsts gatavības projektiem jābūt, lai viņi vispār to īstenot. Un es gribu ticēt, ka kultūras ministrijai ir augsts gatavības projekti, kas būs gatavi ātri iestartēt un ātri viņus realizēt. Ja? Paldies. Paldies. Paldies arī tiešām par atgādinājumu, ka projektiem ir jābūt ar augstu gatavības pakāpi, jo laika ir atlicis salīdzinoši maz, un līdz ar to mēs esam visi kopā interesēti, lai mēs apgūtu šo visu projektu finansējumu ar kvalitatīviem projektiem. Paldies. Tātad šie divi jautājumi, 3.11, 3.12, ir saistīti. Līdz ar to mēs esam atbalstījuši gan darba kārtības 3.11, gan 3.12 punktus. Un pārējām pie nākamajām sadaļām. Ceturtajā sadaļā attīstības plānošanas dokumenti ir bijis 1.4.1 plāna projekts, kur jau esam izskatījuši A sadaļā. Nonākam pie informatīviem ziņojumiem. 5.1 ir bijis A sadaļā. 5.2. Informatīvais ziņojums par Eiropas politiskās kopienas 2024. Gada 7.8. novembra sanāksmē un neformālajā Eiropadomē izskatāmajiem jautājumiem. Vārds ārlietu ministrei Brežas kundzei. Jā, paldies. Tātad informatīvais ziņojums ietver sevi informāciju par 7.8. novembrī notiekošo Eiropas politiskās kopienas sanāksmi, kā arī neformālo Eiropadomi un tās izskatāmajiem jautājumiem. Eiropas politiskā kopienā ir visu Eiropas Savienības dalību valstu un vēl apmēram 20 valstu tikšanās, neformāla tikšanās, kas notiek trešo reizi. Tā notika, ja piedalīt ceturto reizi, tā notika pirmo reizi Prāgā, Francijas iniciēta, pēc tam Moldovā un pēc tam Lielbritānijā. Tur plānots pārsvarā pārnāt jautājumus par drošību, tā skaitā ekonomisko drošību, kā arī savienojamību un migrāciju. Un tas, ko mēs plānojam, premjera piedalīsies, ir uzsvērt nepieciešamību stiprināt Eiropas politiskās kopienas valstu noturību, lai ierobežot dezinformācijas un kiberuzbrukumu ietekmi. Un tad arī skatīsimies, kurās no tādās šaurā loka diskusijām premjera piedalīsies. Vairākas opcijas pasākums, protams, sagādā arī labu iespēju divpusējām tikšanām un neformāliem kontaktiem. Savukārt, neformālās Eiropadomas centrālais jautājums būs Eiropas Savienības konkurētspējas veicināšana, ņemot vērā arī Mario Draghi septembrī publicēto ziņojumu par šo tēmu. Tas mums ir tālāk ministra kabineta darba kārtībā. Un sanāksmē arī paredzēts apstiprināt deklarāciju par ES konkurētspējas veicināšanu. Tā kā ārlietu ministrija sagatavojas atsevišķu pozīciju par Draghi ziņojumu, tad izvērstāk nostāju par konkurētspējas stiprināšanu un diskutēsim pie attiecīgā darba kārtības punkta. Paldies. Vai ir jautājumi un priekšlikumi? Latvijas Banka vēlējās šo jautājumu izskatīt atklātā sēdes daļā. Lūdzu, Kušner, kungs, jums vārds. Es atvienojos, bet kā Brāža kungs pareizi norādīja, mums pie 7.2 šī diskusija turpinās. Mums pie 5.2 nebūs iebildumi. Paldies. Nu labi, man bija iespēja ministrijam izstāstīt, ko premjera darīs nākam nedēļ. Paldies, tad uzskatām, ka 5.2 ir izskatīts. Pārējām tagad uz slēgto septīto.